Re, viss ēters ir te! Un gaidot ziemu, kad elektroenerģijas un gāzes cenām gaidāms iepriekš nebija cenu pieaugums, Lielbritānijas valdība pieņēmusi lēmumu katrai mājsaimniecībai Anglijā, Velsā un Skotijā piešķirt pabalstu enerģijas rēķinu maksājumiem. Palīdzību mājsaimniecības saņems sākot no oktobra un vairāk par to, kā Latvijas diaspora tiek galā ar augošajiem rēķiniem un ekonomikas izaicinājumiem. Mūsu korespondenta Lielbritānijā Jūza Kalve. Bijušo liepājnieku ģimenē aug trīs puikas, kurus ikdienā pieskata mamma. Tādēļ strādāt iespējams tikai uz pusslodzi. Mājās viena istaba pārveidota par skaistamkopšanas salonu un uz galda krājas pabeigto kursu sertifikātu kolekcija. Divas vakaras nedēļā Jolanta vada zumbas nodarbības, bet pārējās dienas pieskata bērnus, kamēr tētis viesturs pēc darba dodas trenēt futbola komandu un spēlēt pats. Taču pavasarī veiksmīgi sakārtotā dzīve sagriezās kājām gaisā. Tas bija marta mēnesī, kad mēs abi divi vienlaicīgi pazaudējām darbus. Man pazvanīja, pateica, ka vairāk darba nevajag, un tad pazvanīja nākošā nedēļā vīram pazvanīja, kad aģentūrai vairāk nevajag cilvēks. Nu, ar aģentūrām tā ir notiekās. Jā, tad mums bija tāda situācija, ka mēs abi divi bez darba, nu, tad sākām jautāt paziņām, ko mums tagad darīt, vai ir kādi ieteikumi, tad mums ieteica pieteikties universālam kredītam. Jā, un palīdzība bija uz sitienu, var teikt. Sākumā palīdzība bija pāri 1000 mārciņu mēnesī, bet vēlāk, kad ģimene sāka nostāties uz kājām, samazinājās. Mans vīrs uz sitienu, var teikt, nu, nedēļas laikā dabūja darbu, nu, un tad ar manīm palika tā, kā palika. Bet, nu, mani tagad liek mierā līdz septembrim, tāpēc, kad man septembrī visi bērni aizies uz pilnu slodzi skolu, un tad arī es sākušu vairāk domāt, ko tad es īsti gribu darīt. Atkarībā no ienākumiem iespējams saņemt arī īpašu valdības palīdzību apkuras maksājumiem līdz pat 650 mārciņām, kas ir ap 760 eiro. Pirmā daļa nu pat kā saņemta. Ir arī cilvēki, kuri bijuši diezgan turīgi un pazaudējuši kaut kādā brīdī kaut kādu darbu vai biznesu ir aiztaisījies ciet. Viņiem šodien ir jādzīvo. Viņi arī drīkst iet un pieteikties un valsts nāk pretī, līdz kamēr tu atrod sev darbiņu vai pacel savu biznesu. Viņi nāk pretī. Tas es nezinu, tas laikam nekur neesmu dzirdējis, vai Latvijā tā ir. Es domāju, ka nē. Līdz ar skolas atsākšanos strādāt un pelnīt varēs abi vecāki un valsts atbalstu nevajadzēs. Taču tiem, kuriem palīdzība vajag, padomu pilnīgi par brīvu sniegs labdarības organizācija Citizens Advice. Ar katru dienu vairāk un vairāk novērojam, ka cilvēki nāk un griežās ar lūgumu palīdzēt finansiāli vai atrast iespējas saņemt kādus pabalstus sakarā ar ekonomisko krīzi un elektroenerģijas ceļu pacēlumu. Šajā gadā pavasarī valdība nolēma sniegt papildus atbalstu apvienotās karalistes iedzīvotājiem ar minimāliem vai zemiem ienākumiem. Ilze Kalve, Latvijas televīzijā no Northamptonas, Lielbritānijā.